Re, viss ēters ir te! Labrīt! Latvijas valsts ceļa operatīvā informācija liecina, ka šobrīd apgrūtinoši braukšanas apstākļi galvenokārt valsts austrumu daļā, tāpat arī valsts centrālajā daļā, bet Kurzemē šobrīd situācija uz autoceļiem pakāpeniski uzlabojas. Tomēr jārēķinās ar to, ka tuvākajās stundās šur tur sabiezēs migla un līdz ar to var apgrūtināt būt arī braukšanas apstākļi. Bet šorīt neliels mākoņu daudzums vietām migla, gaisa temperatūra gan visai zema. Valsts lielākajā daļā tā ir pazeminājusies līdz mīnus 5, mīnus 7 grādiem, bet vietām Kurzemes vidienē, tāpat arī valsts austrumos galvenokārt Latgales pusē termometrs sabiņš ir noslīdējis līdz mīnus 10, mīnus 13 grādiem un valdošais lēns dienvidu vējš. Arī dienā saglabāsies lēns līdz mērens dienvidu vējš, kas vakar pusē pastiprināsies brāzmās līdz 15 metriem sekundē. Diena lielākoties saglabāsies apmākusies, tomēr brīžiem debesis skaidrosies, lai gan jāteic, ka arī dienas laikā vietām būs migla. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no mīnus 4 līdz mīnus 7 grādiem, valsts centrālajā daļā mīnus 6, mīnus 7. Valsts austrumos arī ļoti līdzīga gaisa temperatūra būs robežās no mīnus 4 līdz mīnus 6, mīnus 7 grādiem. Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās, bet rīts ir augsts, gaisa temperatūra mīnus 7. Dienas laikā tā būs mīnus 6, mīnus 7 grādu robežās. Dienā lielākoties debesis būs apmākušās, tomēr dienas gaitā brīžiem Rīgā debesis skaidrosies, tomēr nokrišņi nav gaidāmi. Tomēr autovadītājiem jāatgādina un arī gājējiem, ka uz autoceļiem, tāpat arī uz ietvēm, var veidoties aplikumi.